Šis ir pieci. Otrais viesis pieci retro studijā ir ar mani, un tas ir neviens cits kā Latvijas izlases volejbola. Es domāju, jau leģenda, vai ne? Veterāns. Veterāns, zin kā mēs runājam par raidījumu retro, tātad kaut kāda ir veterāniska pieskaņa tur ir. Cilvēks, starp citu, par kuru internetu vietnē Wikipēdija, ja? Jūs nevarēsiet atrast neko latviski, arī angliski, nē. Bet somiski par Ansi Medeni ir rakstīts gana daudz. Tātad, čau, Ansi. Prieks sveiki, Laura, sveiki. Prieks tev redzēt. Bišķiņ tuvāk, Ansi, mazliet. Tad jau būs labāk, vispār superīgi. Nu, tātad, Ansi, sākam ar to, ka... Nu, atklāsim to, ka tu esi mans vienaudzis. Mums ir 30 abiem. Tātad 90. Gados man šodien no rīta mani kolēģi prasīja, ko tu atceries no 90. Un kāda gāja. Nu, tas bija tas skolas laiks, un sāksim ar to, ka tu nāc no tādas spēcīgas latviešu ģimenes, Medeņu dzimtas, un varbūt arī par to, kā tu atceries savu bērnību, tētis ar mammu, iepazīstināšu ar Anšu, mammu un tēti, tātad Vidvuds un Iveta Medeņi. Skandiniekos jau gandrīz turpat vai 30 gadus visu Anšu mūžu, un nu tad par to arī sākumā. Es tieši simulēju savā jubilējā 30 gadu biju uzlicis 1. Septembra 91. Gadu, kad es sāku tieši iet skolā. Un man tieši tā veiksmīgi sanāca, ka mēs atguvām neatkarību, es sāku iet pirmajā klasē. Tā uzruna, bet arī bija tā kā padomju savienības uzruna, tam direktoram visi kā robots tā. Un domā, kas nu būs? Bet nu tā, teiksim tā, ka paveicās, kad visu to neatkarību man sākās skolas gaitas un... Un man arī paveicās ar to 90. Gadu. Man blakus mājām pingvīns, saldējums pirmais. tas, es domāju, ļoti daudziem asociējās. Jā, Rīgas modes, arī netālu. Nu, Natālijas draudziņa gimnāzija tā bija. Un tad tāda izteikta, tā kā tāda atmoda varētu būt. Un es biju tur apkārt. Un man viņš arī nekad nav saistījies. Man, teiksim, 91. Gadā, ka visas barikādes bija tās. Es arī atceros, ka tētis bija aizgājis. Bet man ļoti labi mamma noslēpa to es nekad nebiju sajūts, ka es esmu kaut kur citur. Tu esi mājās Latvijā vienmēr, un tikai pēc tam, kad tu kļūsti vecāks, tad tu stāsti to stāstu, tad tu viņi izspēlēja tik skaisti, tētis aizgājis uz barikādēm, viņš tur dziedās, zupu taisīs, zupu ēdīs, parunāsies ar krieviem. Baiļu nebija. Baiļu nebija. Bija tāda, ka tur dzirdēja, ka tā apšauda bija, un viņš arī bija prom, tad jā, bet tur atkal bija cita pasaka izspēlēta. Bija tā, ka jā, tur vairogu, tā kā Lāksmēļs nāk apakaļ, tu viņu pūs vakariņas. Tikai pēc tam tu apzinies, bet principā, nu, baiļu sajūtas nebija, paldies vecākiem. Jā. Paldies vecākiem, un par vecākiem paturpinām, tātad gan skandinieki, gan, starp citu, mani kolēģi šeit Latvijas radio ar raidījumu Greizie rati. Jā, katru nedēļu, un tavs tētis vispār ir daudz gadus pavadījis Latvijas radio kolektīvā. Bērnībā daudz mājās dziedāja vecāki tieši, nu, bērnība ir tie 90. Gadi, vai ne, un kā tu to izjūti, tev tas patika, tu jau uzreiz sajūti, un kā tas notika? Man dziedāja pat pilnīgi atklāšu, man nekāds kauns nav tas šūpuļu dziesmas pirms gulēt tiešām, ja nemalos pat līdz 10 gadiem, 11, tas ir 94. 95. Gads. Vai nu dziesma, vai pasakas. Un īstumā tas ir ļoti svarīgi bērnam pirms gulētiešanas stāstīt kādu stāstu pasaku vai dziesmu. Tas uzreiz tev dod to pārticību. Un ticība, tu zini, kā baigi svarīgā. Un man liekas, 10-11 gadiem bija dziesma, tas bija, teiksim, tā, ka tev lika gulēt. Jā. Tās ikdienas dziesmas, ko viņa skandiniekiem dziedāja, tas jau bija aizgājis tādā rutīnā, ka tu gribēji iziet ārā un spēlēt bumbas pa aizrādiem puišiem. Tā bija tā kā ikdiena, tā folklora. Bet, teiksim, tas mans moments bija tas tā vakars, kad vecāki pievēršās tev. Jā. Tā ir vai nu pasaku ziņā, vai nu šūpuļu dziesmas ziņā. Personiski sajūta. Personiski sajūta. Tev individuāli pieeja bija. Tas pa dienu viņiem dziedāja, dejoja, ņēmās mēģinājumu. Tas bija jau man bija citas domas, bet tas īpašais bija tas vakars. Nu, kā zināms, tev arī ir divi brāļi. Jā. Un tie ir jaunāki par tevi. Vai arī viņiem pēc tam tas tika tālāk dziedāts, vai tev visu izdziedāja, un tālāk jau visu nebija laika? Kā tur ir? Tagad, ka pa vasaras atgriežos mājās, pēc tās sezonas, tad mazajam brālim, cik sanāk 14, tagad viņam līdz 12, viņam vēl joprojām vēl padzied, palasa kādu pasaku, kādu stāstu, grāmatu palasa. Brīnišķīgi.
Man joprojām tas turpinās, to dzirdi. Man līdz 30 visu gadiem mūžu. Pasakas, teik, visu mūžu. Līdz šim brīdim, nu, tev ir brīnišķīgi, tev ir paveicies. Bet par to, kāpēc tad, vai tu gāji muzikas skolā? Starp citu, jā, 5 gados man mēģināja, nebija nekāds sports, 6 gadi, pirmā klase, man pirmā muzikas skola bija blakus tieši tajā Natālijas Rozina ģimnāzijai. Un es gāju klavierēm, un es ļoti gribēju spēlēt klavieres, man mamma spēlē klavieres arī, visu laiku fonu, mājās. Jā. Bet tad es aizmirsu to vienu dziesmu iemācīties es aizmirsu vārdus, es satraucies, biju, es nenodziedāju to dziesmu, gribēju pārbaudīt, un tad man nepieņēma, un brāli pieņēma uz violi. Jā. Ko es arī, bet es neesmu atmetis cerības, man nepieņēma tā, es aizgāju to sportu vairāk. Jā. Bet klavieres es vēl gribu iemācīties savā mūžā. Nekad nav par vēlu. Es zinu, es pazīstu personīgi vienu meiteni, kur pirms 2 gadiem, kur mūsu vienaudz, viņa arī ap 30 gadiem ir, pirms 2 gadiem uzsāk šādas mācības, un šobrīd jau ir skaņdarbi, kurus viņi izpilda, un ir ļoti priecīgi par to. Starp citu, Somijā man komandas biedrs, kas pagājušajā gadā viņš iemācījies klavieres, ir pusotra gada laikā no YouTube. Fantastiski spēlē, viņš jau spēlē no rīta, mēs kopā vietasā, viņš noiet lejā uz brokastiem un spēlē Amēlijas to visu playlistu, kas ir. Ideāli. Nu, pusotrā gadā, bet nu, katru dienu, no sirds. Nu tātad tas ir talants. Tas ir darbs. Tev jāmīl, tas viņš pasaka, es iemīlēju, viss. Jā, nu tas ir tā kā mēs labi zinām, tad bērnībā, protams, to, ko mēs apgūstam bērnībā, to mums nevar atņemt lielā mērā, vai ne, un tad protams, kad mēs paaugamies lielāki, tad tas viss, ko mēs gribam iemācīties, nāk ar krietni lielāku piepulu, un tur ir vajadzīgs vairāk darbs, ne tik daudz talants vairāk bērnībā. Bet sākt ar mūziku, nodarboties, manuprāt, nav nekad par vēlu, un, kā zināms, latvieši ir dziedātāja tauta. Vai tev ir sanācis dziedāt, piemēram, skolas korī? Vai? Jā, man ir, principā, skolas korī, man pat karjeras ir bijušas. Jā, man ir pirmā, ne otrā, pirmā balss. Tad gan Natālē, gan trešā vidusskolā no 4. Klases līdz 12. Ieskaitot ar pauzēm es esmu vienmēr dziedājis koros. Un tas arī tāds kopīgs, tas bija ārpus skolas pasākums, bija ļoti daudz ārpus skolas pasākumu. Es viņu apvienoju gan ar sportu, jo dziedāšana no visos svētku dienās, ja, bet no līdz 12. Klasē es nodziedāju, principā 8 gadus es dziedāju korī. Jā, tas ir labs laiciņš, tev ir tiešām karjera. Karjera. Visi 90. gadi tev ir dziedāšanas karjera korī. Tātad, ja kādam ir jautājums, kā sportists var iekļauties raidījumā par retro, mēs jau runājam ne tikai par mūziku, bet arī par mūziku, un kā izrādās, Ans Medens ir, viņam ir arī bijusi dziedātāja karjera korī. Kā tad tas viss sākās? Volejbols, nu droši vien jau, ka 90. vai ne? Jā, tas viss sākās jau bērnībā. Nu, principā jā, 89, 90, tā kā man visa māja bija pilna ar mūziku, jau rutīna bija, man vajadzēja kaut ko citu, tātad man mūzika aizveda līdz sportam ārā sētā. Principā tas sākās laukos aizkrauklē. Futbols, basketbols, viegatlētika, visu spēlējām, zin kā jaunībā, 5 gadi paši savi, tur mums bija viens vecākais 30 gadīgs kungs, puisis, tad likās kungs, savas kungs, vai ne? Tagad ir tā kurš pie... mums gan visu sporta veidus lika, man mēs pat peldējām Daugavā, bet principā tas viss sākās aizkrauklē, šķērtmešana, viso rekords vods jaunanas taisīja. Un es baigi tā skrēju no viena pie otru, man bija sapnis īstenībā būt futbolistam, man bija pilnīgi pārliecināt, ka es būšu pasaules čempions futbolā. 6 gadi man bija tad. Neviens man mēs pārliec, ne, vecīt, tu nebūs Brazīlis, kas Brazīlis, nu es būšu. Kas Brazīlis? Kas viņš like. Ir? Vai ne? Un izlasīju, man vēl lāčplēšs bija mīļākā grāmana, es domāju, vēl lāčplēšs cepurēja to futbolu spēlē, lai vārtu sargā. Ideāli. Bet tas, protams, kļuva pieaugušāks, vai ne? Un tad es aizgāju basketbolu sākumā, uz Valtēju basketbolu skolu. Jā. Tad kaut kas tā sagrozījās, kad man atnāca treneris Andris Leitis vēl paralēli uz volejbolu paņēma, un man iepatikās volejbols. Tad es vēl gāju pingpongā, peldēšanā, pat nosā esmu gājis. Ja, principā tu esi, tev mierīgi varētu piedalīties desmitciņā. Šeit zvājā 8-10 starp citu, tur ir savu bērnu liekšu, es gribētu viņu, tas visvairāk attīst, nu, lielākie atlēti, ne vēl, viņu bobslējā ļoti daudz desmitīņiek. Anša bērni, kuri plāno nākt pie viņa kā pie tēva, esiet gatavi, jā, būsies sportisti. Bet tādi dažādi sporta vai desmitciņi, tā kā, un beigās sanāca tā, ka tev, zin kā, skolas, tā, viss, nu, aizņem ļoti daudz laika, tev vajadz izvēlēties. Un man tie labākie, nu,
panākumu bija volejbolā no visiem, jo es basketbolu paralēli te vēl spēlēju, un arī uz pat pingpongu peldēšanas bija, bet tad pamazām viņi nogāja malā, atsijājās. Jo... Forests Gums droši vien tev deva iespēju, ne pingpongu? Arī kolosāli par vienu. Un tad sanāca tā, ka, zin kā, lai kaut kur izsistos vienā elementā jāpurē citu. Nu jā, ir pienāk tas vecums, kad ir jāizvēlē. Jā, kad ir, teiksim, nopietnām tas spiediens vai ne, un tad peldu tagad azarā, tikai basketbolu tikai spēlēju savā sātā mīnusos, un visu to pusdienu aiziet volejbolā. Jā, tad tu aizgāji, tas saprat, ka tas ir 15 gados, tad aizgāji riktīgi jau tā, ka tas ir volejbols. Tad 90. Gadu beigas, jā. Tas sanāk 99. Gads, 2000. Jā. Kad arī pirmie izbraucieni bija ar kadet izlasi uz Francijām. Man tad pirmais izbrauciens jaunais gads bija, starp citu, Somijā autobusā. Jaunais gads, kad mēs braucām uz Eiropas čempionu kvalifikāciju. Nu re, un tagad ar Somiju atkal viss saistās. Jā, apakaļ vēl pēc 15 gadiem. Un tad par nu, un re, tu pastāstīji, kā tu līdz tam nokļuvi, jā. Kā tu to visu uzsāki, kā tevi mūzika aizveda līdz sportam. Jā, jā. Un par to tad tālāk ir, tu esi pabijis un spēlējis daudz un dažādās valstīs, pat kontinentos. Jā. Tad sāki tu Latvijā. Sāku Latvijā, Ozone League Poliers komandā, pie Deveikus treneri, jā. Novinējam pāris čempionu titulus. Man liekas, 15 gados es viņiem parakstīju. Jau profesionāli vidusskolā, kad es sāku, es reiz pie viņiem profesionāli parakstīju kontraktu. Sāku pelnīt naudiņu. Jā. Tas Amerikā nebūtu iespējams. Nē, jā, bet tur akli izglītība. Jā, nē, jā, nē, nē. Tad, jā, 5 gadi, man liekas, bija polijurā. Nu, un tad pirmais piedāvājums no ārzemē. Itālija. Tas man bija sapnis. Tas bija, wow. Nu, Itālija jau ir volejbola. Tas bija volejbola meka, un tad, kad vēl krīze nebija, un tas tiešām bija sapnis. Sevi iestāstīja 16 gados, es būšu Itālijā aizbrauc. Un tad bija 21. Gadā aizbrauc. Tad tālāk aiz Itālijas diviem gadiem, kurus iemācījis, Itālija iemācījies taisīt teisti, jā. Tur, arī ļoti labi pieredzi. Visi, kā saka, kungi, virišais dzimums, lai kādi viņi būtu, nebūtu, viņi lieliski pavāri ir. Jā. Tad pēc tam bija Katara. Tas bija ļoti tālu. Ļoti tālu. Cik no tālu? Vismaz 6 stundas, 7 lidojums. Man tas liekas, te pat kaut kur pie Turcijas. Jā. Nu, tad Katara, 23 gadi, drusku pātru, bet nu, pieredze bija negatīva, bet negatīva pieredze padara tev stiprāk. Jā. Protams, visādi ir jāaiziet tad, cauri. Tad bija kontrasts Katara, kur dominē nauda un tās emocijas mazāk. Es aizbraucu uz valsti, es tā atļaušu atminēt, kur dominē emocijas un prieks un naudas nav. Brazīlija. Jā. Arī volejbola Volejbola. Jā, tad viņi nomaina Itālijas starp citu. Itāļi bija vinējuši 3 pasaules čempionu titulus 90. Gadā. Un tad no 2002. Gada Brazīļi, izņemot šo gadu, viņi 3 gadus pēc 3 čempionātus pēc kārtas. Principā 2000. Gadu, pirmā 10 gadu, aizgāja viņu zīmē Brazīļi. Un tu nokļuvi valstī, kur ir topa pasaules izlases. Jā, pasaules top, jā, un tas tā līga arī bija tajā laikā top 3 pasaules, atļaušos pateikt, jo mēs palikām 9. Pirmās 8 bija ļoti, tur bija visi Brazīlijas puiši iekšā, te sadalīti tam 8 komandām, bet, jā, ir, protams, Brazīlija fantastiskas atmiņas, fantastiska pieredze, burvīgi cilvēki. Visur viņi burvīgi, jā, tur viņi ir izteikti, nu, priecīgi, jā. Viņi prot, viņi bauda dzīvi. To mēs redzējām jau pasaules kausā futbolā, nu, protams, izņemot spēli Vācijas. Brazīlija, to laikā viņi negribētu, kad viņiem jau kaut kādu piemin. Un tūlīt taču arī Rio olimpiskās spēles, jā. Jau, nu. Graidījumu izskaņā atklāsim, mums bija Ants kādreiz plāns viens volejbola sakarā, jā. Bet to pataupīsim beigām, tā kā intrigai. Un tad pilnīgs kontrasts, jā. Tas pilnīgs kontrasts, jā, tad pēc Brazīlijas nokļuva Somijā. Un tas arī simbolisks bija, jo man prasīja, nu kur ir Latvija Brazīlijā? Es saku, nu tur! Eiropā, Ziemeļaustrum Eiropā un tā. Zināju daudz īstenībā zināju, bet tie, es skaitoju tie, kas nezināju. Es saku, tur pie Somijas, pie Ziemassvētku vecīši. Yeah. Nu jā, Ziemassvētku Finlandi, jā. Santa Klaus, jā. Un hopā, pie Santa Klaus es piesaucu sev. Tad bija Somija, arī ļoti, nu, pie Uģa Krastiņķa treneri, jā, viņš man paldies, jā, uzaicināja ļoti divi fantastiski gadi. Tad Grieķija.
Ir aklas Čempionu līga, pēc tam jau tā teiksim, atkal līmenis. Līmeni augstāk, jā, bet tad man pienāca tāda, kā nevis pienāca, man izoperēja plecu, tā kā tā sezona izvērtās. Vienus mēnesi pusotru nospēlēju, tad izoperēju, viņi beidzās. Tad decembrī jau es biju, nu, tā gadās profesionālais sports, bez tā nevar iztikt, jā. Un tad pēc Grieķijas atkal, jā, Somija, jā, un tad kā, cik tas sanāk, kaut kāds 5 valsts sanāk, jā. Bet, protams, ieskaitot tās visas ceļošanas Eirokaus, tu esi pabijis izlases, ar izlases vien tu esi izbraukājis visu Eiropu. Tu arī esi pabijis arī tālu austrumos tajā Japānā, galā, vai ne? Jā, Japānās arī man tad bija volejbols draudzene Brazīlijas, ja viņi spēlē Japānā, es aizbraucu pie viņus uz Brazīliju. Un neizbrauc uz Japānu. Nu labi, nu ja tu gribi pagaidām, ja tu skatīsies. Jā, Japāna arī. Jā. Tie ceļi ir neizdibināmi. Kas nav ieplānots. Īpaši vēl jau vairāk profesionālajā sportā un šādā līmenī, ka tu tiešām centies nokļūt pasaules labākajās līgās un nopelnīt, protams, arī naudiņu. Jā. Bet šajā brīdī mēs runāsim par Anša izvēlēm mūzikā no 90. Gadiem, kas tad viņam patika kā pusaudzim, tātad 90. Un ko viņš klausījās. Iziesim cauri tādam miksiņam, kur es esmu uztaisījis no tavām kompozīcijām, 10. Pieteikšu katru, un tad pēc tam jau tu pastāstīsi tālāk, kāpēc šīs un ne citas, un tev bija, kā tu man minēji, ļoti daudz vēl citas, kuras tu gribēji ielikt, bet ir tikai 10. Nu, tad sākam. Jau rekur, nu pat izskanējušais Moby ar Honey! Medus mans mīļākais sēdienis, tikai tāpēc es medu varējies katru dienu. Tālāk redz Mobys. Tāda romantika no 90. Brian Adams. Everything I do, I do it for you. Te man asociēs viņš ar Robin Hoodu filmu. Atceries, ka 90. Tāviem ir mīļākā filma. Un es domāju, ka Robins Hoods ir arī tas pats Kevins Costners un Brian Adams. Enigma, protams, arī. Nu, Enigma, jā. Nu, es viņu dzirdēju. Tā vibrācija man patīk, jā. Lenis Kravitz, Fly Away, tas jau arī bija pilnā garumā mums šobrīd stundas sākumā retro. Esam jau gandrīz pietavojusies pusē. Tad arī visiem, man liekas, jauniešiem tādiem dumpiniekiem patika šī dziesma 90. The Cranberries ar Zombie. Pēc šitās es iemācījos dejot. Jā, nu reka. Dup. Tad leģendārā sieviete no Amerikas Savienotajām valstīm. Madonna ar Frozen. EMF ar Unbelievable, You're Unbelievable. Arī Anša Medeņa topā. Roxette ar Joyride, kur mēs arī pirms brīdiņu klausījāmies. Return to yourself, to innocence. Enigma ar Return to innocence. Starp citu arī pagājušajā nedēļā Agrim Semēzev šī dziesma bija. Tā īstumā baigā sakritība. Pastāstī, jā, kādēļ Mobijs, Brains Adams, The Cranberries un par šo visu, nu, tev bija grūti laikam, cik es sapratu. Es tev pirmkārt pateicu, 90. Gadi, jā, tev, tas ir 10 gadi mūzika, filmas jau ir tūkstošie, mūzika ir miljoniem, jā, un es domāju, ka tu man pateiksi, nu, tu man Ants uztais top 10, saka, oh, easy peasy, sāk ar iedvesmu, beidzu baigo nomāktību, man bija 70 dziesmas izrakstītas, un tam vēl nāk. Un tas ir grūti, tas ir baigi sarežģīti. Tas iedomājies, tagad tev būtu 200 bērni, jā? Un tev jāizvēlās 10, labi, 200, ne, tas Brunejs Karalim tikai varbūt, no 100 sievām katram divi. Un tev viss ir mīļi. Un tiešām tās dziesmas ir, man ir pat lapa, tie top 27, vai ne, es tad vakar vēl līdz 12. Naktī mocījos tos 10. Būs jānofotografē un jāieliek, un jānopublicē. Jo tas nav vienkārši, un beigās, tad es domāju, es ieliku vairākas, kas man tajā laikā patik, viņas ir Madonna, tagad es viņu neklausos, bet te man bija, zin kā, pirmā tā Frozen dziesma, tas tā mīla, tādas romantika pirmā, vai ne. Jā. Mobijs bija uz beigām, 99 gadi, kas vienkārši tu iemīlēji viņu, tad Lenijs Kravits arī uz beigām, Unbelievable tā dziesma, 90. Gadā man teica, uzdāvinājis, starp citu,
Viņš atveda pirmo CD atskaņotāju no Vācijas par kaut kādām 200 dolāriem, kas bija liela nauda. Viņš vēl uzdāvināja 90. gadā man pirmo 90. gadu labāko hītu izlasi. Tur bija visi Dr. Albani, šitie... Right Side Flat, I'm too sexy for mine, šitie. Un grūti, saproti, nav vienkārši lauri. Un tas šitas desinieks ir tikai tāds nosacīts, jā. Tas tā kā vairāk kāds, viņas, nu, tā kā es teicu, Robina, ne, Brians Adams, tas arī stāsts, vai nekad. Es domāju, ka dēļ 90, es to filmus redzēju 100 gadi, kad tas Robins Kuts, vai ne, aizstāvēja nabagos, un viņš vēl dzied. Jā. Es domāju, ka viņš dzied tajā klipā, jo pirms tās kā, pirms filmas ir tas klips, uz Brians, kur Brians Adams dzied. Jā. Un tu man pateici, 97. gadā, ka tas nav Robins Kuts, tas ir Kevins Kostners. Un tas nav dzied Brains Adams, ka tas Robins Kuts nav dziedātājs, tas ir Brains Adams, viņi trīs dažādi, un man bija baigi. Baigi pārdzīvojums tev bija. Nepārdzīvoju. Nepārdzīvoju. Tad es uzliku Madonnu, un tad es saka līmīju, lai Madonna neizmirst par Robins Kuts. Savrēt, lai iet tas Robins Kuts, kur viņš iet palīdzēt, zin kā Kevins Kostners un visi Brains Adams, tu paklausīsies Madonnu, lai tā notiek. Nu, ļoti, ļoti raibi. Jā. Raibi ir gājis, un tu nu pat, kamēr skanēja Mobīs ar Honey, minēja to, ka vēl jau atsevišķi noteikti varētu arī latviešu top 10. Ā, jā, nu. Teiksim tā, vēl tad 12. Naktī vakar, kad es atcerējos, ai, tas jau latvieši ir, un, bet tu, tas ir grūti atrast, tad nu vēl būtu laiks jābaut. Es gribēju gobziņu ielikt, jo man bija vēl tas... disks uzdāvināts pirmais viens, man liekas, viņš pirmais viens no hip-hop. Aka hip, aka hop, aka hip-hop. Piens ir skāps. Yeah. Un viss šitās dziesmas, jā, gobziņš, prāta, vētras, miela, ui, daudz. Jauns mēnesis. Jā, jauns mēnesis, man jauns mēnesis, starp citu, man mamma ir aizvedusi 90. Gadu sākumā zin koncertiem. Jā. Un ne, nu, ne, nesanāca ielikt, bet noteikti es viņu, ja liktu, tad noteikti būtu kāda no jaunas mēnesis dziesmā. Tā ir, tā ir 90. Gadu mūsu valsts, man liekas, manuprāt, klasika, jā, jaunas mēnesis. Un, kur, un, un tā, to vērtību var pārbaudīt, zin kā vēl, ja, ja ir atdzīvojuši daudz dziesmas līdz mūsdienām, nu, lielākā daļa. Lielākā daļa, nu, nu, tiešām, un, un dzied ballītēs un svētkos un visādās apkūlībās. Un, viss ir notiek. Šis bija vairāk tāds ārzem top 10, tas tā pat neielika iekšā noteikti, neapšaubām tur latviešu. Ja, protams, bet... Notikums ir unikāls, tev lūdzu izvēlēties 10 dziesmas, protams, pēc diviem mēnešiem viņš droši vien tev būtu kaut kādas citas. Jā, jā tāpēc, katru nu, dienu jau Lauri nu, mainās, tagad ceļot, saprot, tu pat braucot ar tramvaju šajien uz studiju tev, ai, nē, ieliksim šito, bet es jau tev biju viņus nosūtījis, jā. Jā, nu tā. Tev katru tas garas stāvoklis, tā, tā kā dienas, katri savādā. Jā, tā ir. Un tas ir tāda citas vibrācijas, citas emocijas. Tā nu, mūzikā tas... tā ir, nu sportā tā nevar, kad tu saki, man šodien nav garas stāvoklis. Tur ir jābūt armija. Sports ir vairāk kārt. Tur arī liels kontrasts. Kontrasts ir, vai ne? Kur tev, no, tev jāmīl un jābaud un jālido. Tev jāiet tādā fāzē, ka tu mīli, ka tu nedomā, ka tu sirdi to dari. Beigās tev arī jābūt baigai disciplīnā. Nu, tur savienojas daudz, tas daudz ir tā, elementu. Nevēl, tas ir, tu viņu var iemīlēt un nīst. Jā. Jā? Tas, jā. Šobrīd esam, Ants, nonākuši līdz rubrikai sekojošai. Viens vai otrs? Es uzdošu tev jautājumu, kur būs viens variants vai otrs variants. Tu izvēlēsies un ar pāris teikumiem pastāstīsi, kāpēc, kāpēc tāda ir tava izvēle. Nu, tad sākam. Esi gatavs, jā? Jā, jā. Pavasars vai rudens? Abi divi, bet pavasars. Pavasars. Jā. Lai gan tev dzimšanas diena ir rudenī. Tāpēc pavasars, tāpēc rudens vienmēr būs dzimšanas dienas svētku laiks. Tas neatkarīgi ne no kā. Pavasars, man abi divi ļoti patīk, bet pavasars tā kā, tas ir tā kā tāds tilts no ziemas uz vasaru. Tas jau tāds vasars un tās emocijas, tā kā atplauks sirds. Tā, atbildi ir. Labi. Bloks vai gremserve? Gremserve, neapšaubām. Tur viss viens, tu var pats tā kā basketbolā soda metiens. Jā. Tu neviens netraucē, tu pameti, tu var darīt, ko gribi sist iekšā, sist autā, blokā tev ir jāsako līdz. Bloks ir daudz sarežģītāks, starp citu, man, nu, nu, jā. Viņi jāpiestrādā. Viņam pie bloka. Ar gremservēm visi. Es varētu tevi bloķēt. Tā, nu tad dodamies tālāk, tēja vai kafija? Tēja. Es dzeru daudz kafiju, bet tēji, man brāļa sieva ir tējas pārziņa, vai ne, viņa tējiņām ir ārstējusi un visādās veidās pat ir enerģiskās tējas. Tējas pasauli ļoti bagāti.
Tā ir 100 reizes bagātāk nekā kafijas. Neieslīgsim sīkumos tēju. Es ceru, ka tu mums nezvanīsi uz studiju kāds kafijas. Kafijas dzēru, man kafija garšo. Hei, kas notiek? Zini, tu esi... Starp citu, man pašam bija šajā gadā viens piedzīvojums ar kafiju vienā jubilejā. Tur man viens no radiniekiem ir cilvēks, kurš atbild, nu, mācās šo visu kafijas pasauli un tad izrādījās, ka tā kafija piena nav tas labākais. Jā, tu jā, es arī dzirdēju, tā vēl kafija piena. Tad, protams, nu jā, nu tā, ka, bet visi ir pieraduši tomēr kafija piena. Somija vai Brazīlija? Brazīlija. Somija arī Brazīlija ir ļoti, teiksim tā, daudzdimensionāla, daudz multikulturāla vieta. Somija arī savas fantastiskās lietas, vai ne, bet Brazīlija tomēr viņa ļoti milzīga, nu multikulturāla vieta, uz to, viņa pus Krievijas teritorijas aizņem, un tur ir cilvēki no Eiropas, no Āzijas, viņiem ir ļoti bagāta valsts, tāpat no valsts. Tavai mentalitātei tuvāk noteikti ir Brazīlija, vai ne? Abas divas man ir Somijā, īstenībā ļoti daudz draugu palikuši, jā, un arī Brazīlijā, un tās ir divas dažādas, tas, nu teiksim tā, kad emociju ziņā dažādas, bet abiem viena lieta kopīga ir godīgi. Ļoti godīgi izpalīdzīgi cilvēki. Tā kā, bet Brazīlija tāpēc tas krāšņums. Jā. Tāpēc. Skaidrs. Tautas dziesmas vai rokmūzika? Ai, šī momentā tagad man roks arī sāk patikt. Rock and roll tautas dziesmas. Tautas dziesmas dziedot ar rock and roll melodiju, tā es atbildēšu, jo Tautas dziesmas mūsdienīgās apdarēs. Jā, tautas dziesmas mūsdienīgās, bet nu Skyforger. Tautas dziesmas jau tur ir ļoti daudz interesanti kodi, teiksim, jā. Spēcīgi, kas mums ir, teiksim, vecās zināšanas, tāpēc lai būtu tautas dziesmas. Skaidrs un pēdējais, viens vai otrs, pilsēta vai lauki? Lauki. Pilsētas laiks, jā, viņš pilsēta tev atņem enerģiju, viņš tev neļau, ir tie visi kaut vai ne tikai kaut kādi kārdinājumi, cilvēki daudz ļoti, es nesaku, ka tas ir slikti, bet tev, teiksim, lauki ir vieta, tā ir daba, kur tu atjaunojies, kur tu dabūn enerģiju apakaļ. Es noteikti tagad esmu pārliecināts, labi, tā dzīve ir pilsētā lielāko daļu, bet lauki tā ir viena paradīze īstenībā savā ziņā. Un es noteikti saistu kaut kādu nākotni, kaut kādu daļu ar dzīvi vai atpošanos vismaz laukos. Nu skaidrs. Es izturēju viens vai otrs pārbaudi, bija baigi labi. Esam nonākuši līdz punktam, kad parunāsim nu jau nevis par 90-tiem, par ko mēs visu raidījumu runājam, bet par to, kā tev iet šajā gadā, kā jūties šajā rudenī, kā tu minēji, tev patīk gan pavasars, gan rudens un... Nu, par vecumu dažs mīlu runā, dažs nepārāk, bet Ansim ir apaļ jubilēji, nu pat nosvinēt 30 gadi, un tas tāds, nu, arī sportā, tas ir tāds briedums. Briedums spēka gadi, jā. Un, nu, manuprāt, jebkurā, man liekas, sporta veidā, nu, jebkurā nē, nu, teiksim, volejbolā, ja runājam, tad futbolā, un, nu, mazāk hokejā arī basketbolā, tie 27 līdz 33, 34 ir tie, nu, vai ne? Jā, nu tie ir tie spēka gada, briedoma gada, protams, tas ir viss tev var iejaukties iekšā veselība, jā, kas pats svarīgākais ir tikai sportā vispār dzīvē. Bet, principā, 28, 30, un tāpēc 32, 33 jau tā var iet, nu, tā, teiksim, tā fiziskā tā spējas, jā, tā var iet uz leju. Bet tas arī, es tur pateiktu, tas ir galvā, es ļoti daudz labi zinu, kas 3, nu, piemēra nav tālu jāmeklē. Tad par hokejā vai ne, neminēsim, tas pats, es zinu, volejbolā, ka vēl 40 gados veči spēlē ļoti labi, jā. Tas ir, kā tu pats savu ķermeni kopi, kā tu domā, kā tu, teiksim, pieeji tajai lietai, un, tas, un tad tu vari ilgi nospēlēt. Nu, protams, tas ir arī atkarīgs no sporta veida specifikas, jo teiksim, nu, kā zināmas, teiksim, futbolā uzbrucēji diezgan ātri beidz karjeru, jo viņiem tur sit pa kājām. Tava sporta veida ziņā var teikt to, nu, no tādiem top sporta veidiem pasaulē ņemot, ja?
tev ir bezkontakta sporta jā, veids. Jā, jā. Tas, man liekas, par ir labi, ne? Tas ir labi, teiksim, hokejs, basketbols, ļoti daudz traumas, tev plusā, ko mēs nedabūjam, ir kontakts, vai ne? Mums ir tīkliņš pa vidu, jā. Aizsarga tīkliņš. Un nepareizi paņem bumbu. Nu, cik bieži cieši pirksti? Redz, man tagad ir tā lieta, ja mēs runājam par tagad, man ir cietuši pirksti, man viņi drusiņi, man viss ir blokā, kā teic, tas mans nemīļākais elements, ka tev trāpa pirkstiem, jā. Tad viņš tev var izsist vai locītāvs, viņš vai pat salaust, jā, un man viņš tagad dotajā momentā ir izsists, jā, un, nu, viņš nav izsists, bet viņš, teiksim, tas, viņš tā izsists ir, ka nervs man aizbloķē asinsvadu, man tā cirkulācija, tā principā volejbola traumas ir izsisti pirksti, potītes, samežģījumi, un, protams, muguru un ceļi. Mums nav kontakta sporta veids, bet mums ir baigie lecieņātājs. Mums treniņā dažreiz sanāk 300-400 lecieni uz maksimumu. Tu servējies maksimumu, Grēmsēr, tu grēmdēji uz maksimumu, tu nevar, tas ir, cita, hokejā jāizskrien ir, basi arī, principā, tur arī jālec, ir jāskrien, nu ir tev maksimāli atdēl, mums maksimāli jālec. Iedomājies, to maksimāli uz augšu, zin, par gravitāciju. Cik es esmu dzirdējis tos stāsts par Kubas sportistiem, kuriem savulaik ir, es nezinu, vai tagad mūsdienās tas ir, bet savulaik ir uz tām kastēm likts lekt, lai, nu, trenētu to lecienu augstumu, un jā. Ja neuzlec, tad apsit savus kājus. Cik, nu, tad pat padomu laikos tas pats, tā pats sistēma. Arī pat pie mums, es pats esmu lecis uz kastēm, lauk. Ticī, man no, es pats esmu ar asarām lecis uz kastēm. Re, kur ir retro? Vēl turpinām lekt uz kastē. No, un tas, protams, kas nekas jau nav labāks izdomāts, kā pietupienu un pēc tam izlecienu. Vai tas ir vajadzīgs uz kastēm, tas ir cits jautājums. Barjeras ir visādas un tam līdzīgi. Tas, ko es iepriekš minēju, ko mēs Rāns atklāsim raidījuma beigās, pie tā, tev to noslēpumu, par ko mēs runājām. bet iesākušies ar to, ka vai nekad nav bijis vilinājums pāriet uz pludmales volejbolu? Vai nav bijis vilinājums, ir man 90, es spēlēju pēdējo reizi, man liekas, Mārtiņu Pļaviņu uz junioru čempionātu kvalifikāciju, mums bija, man bija 18 gadi, bija U20 vai U18, es neatceros. Un tad mēs zaudējām, kam mēs zaudējām Šmēdiņam un pēdām laikām pa tikšanu, mums bija iespēja tikt, un tur divi pāri bija, Samailos arī tad bija ar Ramu, un tad mēs viņiem zaudējām, un es biju baigi skumīgs. Jā, viņi aizbrauc kā otrais pāris Eiropas čempionātu, es mēs saku, Mārtiņ, nu kā, Mārtiņš rekords saņēma dušu un teica, es palikšu te pat. Un viss, un tie aizbrauc, viņi vinna Eiropas čempionātu, vai ne? Un es tāds, nu labi, bet man tajā laikā ļoti labi gāja klasiskajā. Jā. Man nebija vispār, man pat nepieļau treneru domi, jā, un man labi gāja, mēs uzreiz aizgāju uz klasisko, un principā pēc tam uzreiz aizbrauc. Tā kā tas beach visu laiku pat doma nav bijusi, jā, tā kā tas ir pilnīgi otrā plānā, trešā, ceturtā. Nu, tas noslēpums, ko es gribēju atklāt, mēs Rāns pirms kādiem gadiem, apmēram 10 runāja, nu, pirms nē, pirms 10 negribu skatām pieciem, ka vajadzētu, nu, ka uz Londonu diez vai mēs varētu duetā startēt, ka varētu pamēģināt uz Rio. Jāsāk trenēties. Jā, tagad mums ir viens plāns. Nē, labāk tad mums piedalīties kaut kādā streetbola aktieru, vai ne? Tur mums tiešām būs reāls. Pasaules čempionātā streetbola. Paldies, Ansi, ka tu atnāc ciemos uz retro studiju. Parunājām gan par bērnību, par to, kā tad tu nokļuvi līdz sportam, kas izrādījās caur mūziku, caur ģimeni, par taviem vecākiem brīnišķīgajiem, kuri ir dziedoši un dejojoši un pantus skaitoši latvieši, tā kā ir brīnišķīgi. Tavs novēlējums un tavi plāni, vēl pirms tam mazliet, tavu plāni šim gadam, šī gada nogalē, tu šobrīd esi Latvijā un tu gaidi? Gaidu kontraktu, tas pirmais plāns ir sadaktarēt to roku līdz galam, tas ir svarīgākais, un tad es domāju, tas ir tuvākajā laikā, tas tiks izdarīts, ceru, ka viņai viss kārtībā, un tad arī ir dabūt, ir jau kaut kādas versijas, jā, parādās. Pagājušajā gadā tu aizbrauci uz Somiju. Jaungadā starp citu. Jā, nu tagad es ceru aizbraukt ātrāk, bet galvenais, kad tā rociņa, nu roku sadaktarēt, bet plāni ir, viņi nāk, es domāju, vēl kam klātās visas komandas, tā kā vēl ir plāns uzspēlēt. Jā. Tā ka, Ansi, šobrīd, kamēr ir tā iespēja, dārgie draugi, var redzēt Latvijā, tepat, un nāciet uz volejbola spēlēm, skatīties to visu. Tavs novēlējums, klausītāji? Novēlējums. Thank you.
Vai sirds dominē pār prātu, jā? Esam dziļi ielūkojamies sevi, jā. To balansu dabūt, jā. Līdzsvars, jā. Līdzsvars. Līdzsvars, balans, harmonija. Bet, zinā, ielūkojamies sevi no iekšpuses, jo daži gribas tev sadzirdēt no ārpuses. Paldies tev par tavu nolēmu. 5 LV.